Ņemot vērā lielo ažiotāžu, Rīgas centrā šodien mierīgi noslēgušies Baltijas Praida pasākumi, kur centrālais notikums ir seksuālo minoritāšu gājiens. Vairākas ielas tika slēgtas satiksmē, par drošību gādāja desmitiem policistu. Gājiens un pasākums Vērmanas dārzā notika bez starpgadījumiem, izraisot interesi nelielam garām gājēju skaitam. Rīkotāji ar pasākumu ir apmierināti, jo to apmeklē gan ārvalstu vēstnieki, gan arī Latvijas ārlietu ministrs, stāsta Miroslavs Kodis. Mierīgāk, taču kuplākā skaitā un skaļāk nekā iepriekšējās reizēs. Baltais Praida kārta šogad pienākusi Rīgai, un par spīti lietumu un kruse tā dalībnieki smaidīja un jokoja. Gājienā devās gan homoseksuāļi, gan heteroseksuāļi no Latvijas, Igaunijas, Lietuvas, Krievijas, Ukrainas, Dānijas un vairākam citām valstīm. Viņi aicināja ievērot visu cilvēku pamattiesības, neatkarīgi no viņu seksuālas orientācijas. Es domāju, šādi pasākumi ir nepieciešami. Runa ir par cilvēku pamattiesībām. Šiem cilvēkiem ir jābūt tādiem, kādi viņi ir, un to ir jāciena. Mēs atbraucam uz Rīgu, lai atbalstītu mūsu Latvijas kolēģus. Viņi centienos panākt, lai viendzimumu pāri tiktu atzīt valsts līmenī. Ir labi, ka tāds gājiens notiek. Pie Vērmaņdārza gājienu sagaidā ap 10 protestētāju, taču tas netraucē turpināt pasākumu. Vēlāk policija paziņoja par vienu aizturēto, kurš dalībnieku virzienā mēti solu. Noslēdzoties gājienam, tā dalībnieki pulcējās pie parka estrādes, kur teica runas, dziedāja un dejoja. Pasākumā piedalījās gan daži pašmāju politologi un cilvēktiesību aizstāvji, gan arī pārstāvji no ārvalstu cilvēktiesību organizācijām. Klātienē bija arī ASV, Francijas, Dānijas un citu valstu vēstnieki. Valsts sekretāra Clintona ir iekļāvusi darba kārtībā arī seksuālo minoritāšu tiesības. Viņa teica, geju tiesības ir cilvēktiesības un cilvēktiesības ir geju tiesības, tāpēc es esmu šeit, lai atbalstītu cieņu un iecietību pret visiem. Uz nelielu brīdi Vērmaņdārzu apmeklē arī ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Šī bija pirmā reize, kad kāds valdības pārstāvis piedalās šāda veida pasākumā. Ir skaidrs, ka par šo problēmu būs jārunā. Vai tas ir izdarāms dažu nedēļu mēnešu laikā? To redzēsim. Domāju, ka nē. Ārlietu ministrija noteikti nevar būt tā ministrija, kas to dara, bet Ārlietu ministrija un es personīgi būšu tas, kas šo jautājumu un šī jautājuma tālāk risināšanu atbalstīs. Baltijas Praida organizētāja sarunā ar Latvijas televīziju izteica gandarījumu, ka pasākums notika veiksmīgi un bez starpgadījumiem. Apvienības mozaika pārstāvji norādīja, ka cīņa par seksuālo minoritāšu tiesībām ar vienu gājienu nebeigsies. Es domāju, ka tagad kā reiz sāksies īstā diskusija gan par partnerattiecību likumu, gan par citām lietām. Es domāju, ka gluži otrādi šis būs ļoti labs sākums turpmākam darbam. Negaiss pasākuma dalībniekus neatbaidīja. Ik pa laikam uzspīdēja arī saule, taču ilgi gaidīta varavīksne debesīs tā arī neparadījās. Pēc gada Baltijas Praids notiks Lietuvas galvaspilsētā Viļņā, pēc tam Tallinam un 2015. Gadā šis pasākums atgriezīsies Rīgā. Miroslavs Kodis, Daņis Lācis, Latvijas televīzija.